2010. Gadā, tad, kad man notika tas mans otrais tā kā lielais vilnis. Nu, pirmais bija ar sirds sadeg neparasti, kad es iedziedājos latviski 2003. Gadā. Un tad pa vidu bija vairāki veiksmīgi skaņdarbi un dziesmas, un es spēlēju mūziklā, tur mūzikas skaņas un autoplanēta, un tas viss bija superīgi. Bet, kad tāds bum ar visu to startautisko bum, tas sākās no 10. Gada. Tas ir tās par to, ka, nu, ja es kaut ko vēlos, nu, man ir tā, ka, ja es kaut ko vēlos, es vienkārši to darīšu. Un man neinteresē kaut kā cits teiks vai domās, jo es vienkārši to... Nu, es zinu, ka man to vajag. Un es nofilmēju to klipu, es skrienu videoklipu. Un es iztērēju visu naudu, kas man bija. Un iznāca tas klips, un viņš iznāca tieši tāds. Es pirmo reizi pats biju tas, kurš lēma, kas tajā klipā būs, kas būs mana komanda, kāds būs tā klipa scenārijs. Jo pirms tam es tā kā paļāvos, ka citi manā vietā izlems, kā tas izskatīšos, ko es darīšu, vai ne? Nu, tie menedžeri, producenti, bet tajā brīdī kaut kā es... Nu, ne, kāpēc man jāklausās, ko man... Kā cits sāk, es pats zinu, kā, nu, neesmu pirmo dienu. Un es izdarīju visu, kā es gribu. Iztērēju visu naudu, nofilmēju klipu, viss bija sajūsmā. Cik skaista dziesma, cik foršs klips, un viss saprot. Un es paskatos tajā savā bankas kontā, un es sēžu tajā Kalnciem ielas dzīvoklītī pie Ābeles, kur tur man viena saimnieka kaķi ir nogrieztā mastēm aiz loga. Un es skatos, paskatos savā bankas kontā, man pilnīgi nav neviena lati. Nu, ne mūžā man tā nav bijis, kad ir nula lati un nula santīma. Un es laimīgi sēžu ar to savu klipu, un man nāk Twitterī un Facebookā un YouTubeā visas slavas dziesmas. Un es domāju, a, ko es tagad ar to slavu darīšu? Un tālāk esmu tagad tā dziesma ir iznākusi. Varbūt, ka kaut kas kādreiz atnāks atpakaļ. Un iedomājies, es pirmo reizi pa 16 gadiem zvanīju saviem vecākiem, tā kā tāds mazs puika, es teicu, es nevaru man aizdot naudu. Man nav naudas. Es visu naudu iztērēju, un es nezinu, ko lai es daru. Un es sāku meklēt pa kabatām un pa mēteļiem kaut kāds. Zinu, ka vienmēr izkrīt kaut kāds santīni vai tur. Un es sāku meklēt, un man kaut kur nav kaut kas izkrīts, vai zem paklāja paslīdēs, vai mašīnā zem krēsla aizbirs arī. Es, man liekas, izlokšķerēju visu, un tad mamma saka, protams, tu zvani, ja tev vajag kaut ko, un mēs tev atbalstīsim, un viss. Un tad pēc kaut kāda mēneša es arī to naudu viņiem atdevu. Bet pēc tam tas viss, kas nāca vēlāk, tas viss vienkārši pierādīja, ka bija vērts ieguldīties un to visu sirdi un naudu ziedot un riskēt, lai pēc tam 10-kārtīgi un 20-kārtīgi un finansiāli un arī cilvēku mīlestību ziņā to atgūt atpakaļ.